Kā liels metālisks dzenis pierobežu piedārdina pāļu dzinējs, triecot zemē kārtējo robežu žoga stabu. Un pēc pāris minūtēm jau nākamo. Pāļu dzinējiem seko nākamā brigāde, kas pie stabiem piemontē žoga plāksnes. 3, 2, 1. Un beidzamā brigāde uz gandrīz gatavā žoga uzstādu un piekniedē dzeloņdrāšu joslu. Tā metru pa metram žogs uz austrumu robežas kļūst garāks. Baltkrievijas robežas žoga izbūve teju visā 173 km garumā, atskaitot ūdens tiltnes, tiks pabeigta jau šomēnes sola valsts nekustamo īpašumu vadība. Šobrīd mēs jau esam tāda finiša stadijā un līdz 30. jūlijam mums vajag pabeigt visu robežu un tad faktiski atlikums ir tikai 3 km. Līdz ar to mēs esam pārliecināti šobrīd, ka viss uzdevums būs izpildīts un žogs būs pabeigts. Paralēli notiek darbs pie infrastruktūras izbūves patruļtakas un laipas, kas tiks pabeigtas nākamgad. Tāpat arī seši sakaru torņi un piebraucamie ceļi. Savukārt uz Krievijas robežas šogad tiks pabeigt žogs tās augtajos prioritārijos, jeb sauzemes posmos kopumā 150 km garumā. Atlikušos 30 km lielākoties purvos plānots pabeigt līdz nākamā gada oktobrim. Līdz ar to žogs noklās gandrīz visu 283 km garo robežu ar Krieviju. Bez žoga paliks nepilni 5 km, kas ir ezeri, robežu kontroles punkti un tamlīdzīgas vietas, kur paredzēts cits risinājums. Lai mazinātu riskus, žoga būve pie robežas sadalīta 18 lotēs un darbus tur veic kopumā 6 būvuzņēmēji. Turklāt divās lotēs žoga būvniecību veic nevis privātie komersanti, bet gan nacionālie bruņotie spēki, kas jau vairākus gadus pastiprināti sadarbojas ar robežas sardzi. Katru nedēļu plus mīnus 80 karavīri zemesargi šeit ierodās, strādā, kā es teicu, piecās grupās. Šeit mēs esam pie vienas no grupām, kur operatori, es tagad atpazīnu savus puišus no Kurzemes, operatori ir zemesargi, profesionālā dienesta karavīri strādā pie žoga uzstādīšanas. Viņi strādā ļoti labi, mēs esam ļoti priecīgi, ka tā ideja realizējas un ka viņi nāca palīgā. Un disciplīna ir, darbi iet uz priekšu, viņi jau tuliņ jau savas lotes pabeigs. NBS pārstāvis arī uzsver, šeit iegūtā pieredze bruņotajiem spēkiem noderēs nākotnes projektiem austrumu robežas stiprināšanā, jo žogs ir tikai daļa no robežas aizsardzības pasākumiem. Mēs pēc tam skatāmies ne tikai uz žogu būvniecību, skatāmies arī tālāk par Baltijas aizsardzības līnijas būvniecību. Šīs te iegūtā pieredze mums arī noderēs arī nākotnē. Lielākais izaicinājums būvniecībai bija darbs sarežģītā vidē – purvos, nogāzēs, mežos, bez piebraucamiem ceļiem. Toties, kad būvniecība būs pabeigta, tad robežsargiem doties patruļās būs daudz ērtāk. Mobilitātes vajadzībām vienlaiks ar žogu izbūvēts arī tunelis zem dzelzceļa uzbērumu un īpaši risinājums ūdens tiltnēm. Lai atvieglotu darbu Latvijas robežsargiem veicot patrulēšanu, uz ūdens tiltnēm un grūtšķērsojumiem purviem izveidotas lūk šādas te pontonu laipas. Pa tām var braukt gan ar sniega motocikliem, gan bagijiem vai kvadracikliem veicot patrulēšanu. Kopējie šādu laipu garums uz Latvijas-Baltkrievijas robežas nepilni 2 km. Savukārt, lai netraucētu dzīvnieku pārvietošanos, žogs tiks aprīkots ar vārtiem, kas dzīvnieku migrācijas laikā tiks turēti vaļā un šīs vietas robežsardze kontrolēs citiem līdzekļiem. Baltkrievijas robežas izbūves izmaksas kopumā ir 125 miljoni, savukārt Krievijas robežas 146 miljoni eiro. Ģirds Zvirbulis, Olas Perševics, Latvijas televīzija.